Labājies bērnu prāts. Neteiksim, ka tas ir tā kā mežā dzeguls kuku, bet viņš saglabājies bērnu prāts, bez tam klusā ir trosme, jo katrs tomēr neutrošinās, un es savus slēptākās domas, ilgas un jūtas izlikt uz papīru, un kur vēl nolasīt citiem. Ne? Tādā veidā. Fantāzijai jābūt ir jā. Fantāzija jābūt. Man jau fantāzija raicījās no bērnu dienām. Es maz apkāpīt tādu bērnībā iztaisīju. Mūsu laikā, visi atcerās, jaunie varbūt neatcerās, bija tāda lieta, ka jebkurai mājā bija klāt kabeļa rādio. Tas saucamā točka. Tas atceries. Bija vadiņas labi, pieliec kastīti, finieru kastīti, drēbīt priekšā un rādio Rīgas skan iekšā. Un tā bija obligāti prasība, jebkurai mājai. Tā kā televizors toreiz arī vēl nebija, nerunājot par kompiem. Tad mums arī bija tā uz bufetes virtuvē augšā tā kastīte. To pociņu pagriež skaļu. Es baigi klausījos tos raidlogus, cik patika un kā jau padomu laikā par partizāņiem, par kārtu. Un tā ir iet tā raidlogu par partizāņiem, un to šauju vācieši nāk virsū, un patronu vairs nav. Zaudātiem smēķēt nav ko. Man tēvam tas bufets augšā bija patronas, papiros, viss kāds. Es uzliku ķeblīti, paņemu tas patrons un caur to drēbeni skaļrunīgi un piebaudu filmu to rādio. Es kā es viņam palīdzēju, viņi vienais tas vācieši. Ir sērīgs dzejolis, pat bez brēlēm redzams, sirdīs vērtējums. Ar Dievu man atliktas attiecības. Es, kā saka, nejūtu tur uz baznīcu lūgties vai kā, bet es viņu uztveru kā dzīvi, kā labs, kā draugu, tāpēc arī tāds ceļot varbūt mazliet smieklīgi, bet tā. Ar izpletni pirmoreiz nolaidās no debesu augstumiem Dievs. Skatos stāv pļavā radītājs blakus kazai, balts, tievs. Guten Tag, sveiki, strāstuiķi, velkamēts mūsu pusē. Dieviņš vien astiņas mirkšķina un kā partizāns klusē. Vietā, kur izpletni aprakām baznīca baltas lejas. Tikko mācītājs sprediķi beidz, tūdeļ es lasu dzējas. Jautris miedamies staigāja ciematā kopā ar kādu. Atkal brīnumu ieraudzīt, cerot lielu vai mazu. Es tevi ielūdzu uz savu mistēriju. Kaut kas te vadās, rakstās, lien un zūd, lai atkal vārdu grozītu un šķirtu, līdz rindas virknētos, kā puzles vienu vietu. Tik precīzi un droši es tevi ielūdzu, sirds akā manā ieskatīties. Es uzlieku veco skaļu plati un pieradinu apstākļus. Nav jādomā, kurā pusē sniega, manā vai savējā. Pirmā saule jau dāžu skārusi, debesu oderi attirusi un zvaigznes tā savādi skatās. Pēc mirkļa krīt nakts ziedu rasā, es jau ilgi nespēju pierast. Tik vien kā manas pašas un mana vakara, kas man uz krūtīm lēni gūst, jo sirdī sen neviena sakara, tā dienas klīt, bet acis dod, tos patiesos, tos atvērtos, tos kaislīgos, tos dziļos, kas pretī nākot, mirkli pakavējas, zūd, un tomēr mirkli svešās acīs no jauna sievietē liek būt. Un tāpēc acis zog un zog, jo cer neviens to nepamanīs. Es jau nesaucu vairs tevi nekad ciemā. Pats tu zini, kā tev labāk krīt. Tikai pārāk dziļi sniegs šajā ziemā. Un pat dvēselē tiem ieslikt nerunīgi. Un tie iesnieg tur, un puķiņo, un jaucas. Vēl te vairāk sirds no viņiem vairāk iet. Vēl saucas, bet neviens neatsaucas. Tikai sniegumi beidz vienmēr tālāk. Un es nezinu, kā būs ar pavasari. Laikam šoreiz tas man atkal garām ies. Bet tu kādreiz šeit iegriezies vēl vārdi. Varbūt sniegs beidzot uzkāsies. Varbūt iedegsies tā kāda gaiša lāpa, ceļi šopret tevi apgaismos. Un it visu, kas
ka man sirdī kādreiz slāpa, drīzī, dzīve atpakaļ daudūs. Bet kā pilvoties? Un vēl tie bija ceļi. Nevīrs vēcoja tik ļoti grūst un sāp. Es jau nesaucu un neilgojos tevis. Ir jau visam vienreiz lēni jāpārsāp. Es jau nesaucu vairs tevi nekad ciemā. Pats tu zini, kā tev runāt. Tikai pārāk dziļi sniegi šajā zīmā. Un pat dvēselē tiem iesnikt neapnīt.